Re, viss ēters ir te! Reaģējot uz COVID-19 uzliesmojumu Balvu un Gulbenes pusē, šo novadu pašvaldības sadarbībā ar Valsts zinātnisko institūtu Bior šodien sāka pūļa testēšanu. Tās laikā iedzīvotājiem piedāvās bez maksas nodot siekalu paraugus, lai atklātu iespējamos infekcijas perēkļus. Kā norit pūļa testēšana? To uz Balviem skaidro devās kolēģis Ģirds Virbulis. Februāra vidū slimību uzliesmoja pansionātā Balvi, un pašreiz divu nedēļu kumulatīvais rādītājs Balvos ir 1700, jeb 4 reizes lielāks nekā vidēji Latvijā. Kopējais saslimušo skaits – 204 cilvēki. Pašlaik situācija pēc uzliesmojuma nedaudz stabilizējusies, un pašvaldība gatavojas izķert citus iespējamos infekcijas perēkļus. Mēs nolēmām veikt pūļa testēšanu. Un tādējādi pēc iespējas mudināt cilvēku šo lietu izdarīt, lai mēs varam saprast tos infekciju punktus. Balvos un apkārtnes novados izveidoti vairāki 10 punktu, kuros iedzīvotājiem tiek izsniegti siekalu testu veikšanas komplekti. Salvetīti, ar kurām mēs nodezinficējam mēģinīti pamācībā un kas ir jāizpilda. Tad, kad viss ir izdarīts pēc pamācības, šitajā, kurš berās cietu liekās, mēģinīte nodezinficētajā, un šeit liekās anketīte. Cilvēki to veic dažādos veidos. Veci cilvēki, kuriem ir grūtības pārvietoties, viņi to var izdarīt arī šeit, atsevišķā telpā, un tad viņš var atstāt jau paņemt to paraugu šeit. Vairums cilvēki gan izvēlas testus paņemt līdzi, aizpildīt mājās un atnest atpakaļ. Speciālisti iesaka vislabāk siekalu paraugus ņemt no rīta un noteikti nodot atpakaļ jau aizpildīšanas dienā. Pašvaldībā uzsver, pūļa testēšana ir bezmaksas un brīvprātīga. Taču doma aicina visus iedzīvotājus piedalīties testēšanā, lai iegūtu pēc iespējas pilnīgākus datus par infekcijas izplatību. Atsaucība ir cerīga. Līdz šodienas pusčetriem pēcpusdienā bija izņemti jau 400 komplekti un 88 no tiem aizpildītā veidā nogādāti atpakaļ. Ģirds Zvirbulis, Olofs Perševits, Latvijas televīzija.